Re, viss ēters ir te! Sākoties atkusnim Ogres upē sakustējies ledus, tas šorīt agri uz laiku aizprostoja upi pie Lībiešu kalna. Vairāk dzīvojamā māja pagalmi un pagrabi ir aplūduši, vietām nav ūdens un elektrības. Sastaptie iedzīvotāji uzskata, ka situācijā ir vainīga vietējā hidroelektrostacija. Ogres HES īpašnieks pārmetums noraida, aplūstot tās vietas, kurās plūdi ir neizbēgami. Plašāk Iļa Koziņs. Jau kārtējo reizi atkusnis ir sagādājis nepatīkumu pārsteigumu ogriniešiem. Ledus plūst pa upi, ūdens iet pāri malām, tādā veidā apludinot vietējo iedzīvotāju īpašumus. Viņi gan uzskata, ka to visu varētu novērst, ja vietējais HES tiktu labāk apsaimniekots. Pagrebs mums ir aizplūdis, viss, kas ir pagrebā, mums ir viss tur, tajā ūdenī iekšā. Marina ar ģimeni dzīvo īrētā mājā pie pašas upes. Ap 4 no rīta izdzirdēja sirēnas. Tā bija pašvaldības policija, kas vietējos iedzīvotājus brīdināja par plūdiem. Ģimene paspēja aizvest mašīnas uz kalnu, pirms viss pagalms aplūda. Mazajam bērnam ir 2 gadi un palikt tagad bez ūdens, jā, jo mums vienkārši jābrauc tagad uz veikalu pirkt ūdens, jo mēs esam bez ūdens. Elektrība jums arī nav? Elektrība ir, otrajā stāvā ir, šeit, protams, nav, šeit ir atslēgtā elektrība, jo šeit ir ūdens. Arī Uldis bija nepatīkami pārsteigts par pēkšņo stihiju. Viņa prāta aizprostojums upē radies tās nedabīgā tecējuma dēļ, ko rada tuvumā esošā hidroelektrostacija. Ko darīt? Likvidēt viņus. Visi viņi. Viņi strādā tā, kā bija pašos sākumos elektrostacijai, jāstrādā pie plus grādiem ir. Un viss. Ziemes astākļos viņi nevar strādāt, jo tur nevar nav iespējams novadīt visi vižņus, ja atver vienu vai divus aizvirtnīšu. Ogres HES saimnieks Juris Feodorovs pārmetumus noraida un uzskata, ka ir laikus rīkojies. Aplūda arī augstāk virs dārziņiem, viss nāca aizdambējums, kas bija aizdambējies ļoti augstu, teiksim, no ledmanes puses sakrājies ledus, uzrāva augstu, teiksim, ūdeni. Un ar to visu vilni nāca uz leju. Mums bija ūdens nolaists un slūžas atvērtas laicīgi. Visiem reglamentiem visam mēs ievērojam. Aplūdušās mājas atrodas Ogres upes palienē, tāpēc plūdi šajā apkārtnē ir neizbēgami. Viņas nav tikai dzīvojamās mājas, domās, ka patstāvīgi cilvēki var dzīvot iekšā. Un laika gaitā vienkārši cilvēki tās dārziņu mājas pārbūvējuši pa dzīvojamām mājām un dzīvo tur patstāvīgi. Tie plūdi ir neizbēgami. Ugundzēsības un glābšanas dienests, ierodoties notikuma vietā, ar laivu evakuēja 3 cilvēkus. Vairāki no evakuācijas atteicās. Pulksten 8:00 no rīta ūdens līmenis strauji nokritās. Iļa Koziņs, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.